Re, viss ēters ir te. Labvakar. Jā, mēs esam attīstībai par, teiksim tā, ballītē, jo tiešām ir skan mūzika, notiek pat dejas, dzied dziesmas cilvēki, un tikko arī bija ovācijas, jo bija paziņot rezultāti no, laikam, aptuveni 50 iecirkņiem, kas ir no vairāk nekā 1000, vai ir kopumā, bija apkopoti, un tajos attīstībai par jau oficiālajos rezultātos bija 5,7% aptuveni, ja nemaldos. Skaļākas ovācijas izpelnījās tas, ka vienotībai ir tikai 16, kā teica ziņotājs Andris Kride, un to, ka progresīviem tur bija zem 5%, tur bija vispār ļoti skaļas ovācijas. Kāpēc tā vajadzās Darielam Pavļutam attīstībai par līdzpriekšsēdētājiem? Es domāju, nav. Pirmkārt, labvakar visiem ir šodien liela diena, ir demokrātijas svētki, ir vēlēšanas. Un man liekas, ka ir izcila ziņa tomēr tas, ka mūsu šī te dalības vēlēšanās līdus līdur apstājusies, balsotājs skaits ir lielāks nekā iepriekšējās vēlēšanās, tā kā tas viss ir iemesls svētkiem. Nav nekāds noslēpums, ka, kas ir mūsu konkurenti. Protams, ka mēs viscītīgāk sekojam to partiju rādītājiem, ar kuriem mēs saskatām, ka mums ir vairāk vai mazāk kopīgs vēlētājs. Un arī šeit ir labas ziņas, ja mēs paskatāmies tos sumārās balsis, ja, kas varētu būt attiecīgi jaunai vienotībai, progresīvajiem un mums. Tad šis balss kopskaits ir lielāks nekā iepriekšējās vēlēšanās. Tas nozīmē, ka Saeimā tādi eiropeiski liberāli centriski spēki būs vairāk. Kā jūs redzat, ar Artis Pabriku runājumu ir teicis, ka viņš gaidīs nu, arī tos rezultātus bija tās tādas pēc exit poliem nu, tāda barvas nedaudz, bet kā jūs redzat, cerīgāk izskatās īstie rezultāti vai jūs partijas biedriem sākumā soliet, ka jūs paliksiet ar viņiem visu nakti neatkarīgi no rezultāta, kāda jums šobrīd noskaņa ir? Es mazliet savādāk teicu, ka es ar viņiem kopumā vispār palikšu, ja? Lai arī kas būtu. Ja, nē, es ar pusnakti braukšu mājās, mums ir jāpalaiž cilvēki, kas pieskata mūsu bērnus un tā, bet runājot par tiem rezultātiem, es tiešām gribētu tomēr sagaidīt rītu. Ja, nu labi, skaidrs, ka vieniem diviem būs kaut kā daudzmaz droši rezultāti, ja, bet teiksim no rīta, tad arī redzēsim, kā viss ir, tad arī vērtēsim. Tas, ko es šobrīd varu pateikt, ir mēs esam 4 gadus ļoti nopietni strādājuši, mums ir bijis smagākās krīzes ministrijas, mēs esam izdarījuši lielas reformas, mēs esam tiešām pēc labākās sirdsapziņas, esam centījušies pildīt mūsu programmu, pieturēties mūsu liberālām vērtībām un vēlētājiem ir taisnība. Ja, mēs pateiksim paldies visiem cilvēkiem, kas par mums būs atdevuši savu balsi. Ja mums būs iespēja strādāt nākamajā Saeimā, mēs to darīsim, mēs turpināsim atbildīgi strādāt Latvijas labā. Bet ja runāju par reitingiem, kas bija reitingi līdz šim vakariem, jums ir skaidrojums, kāpēc attīstībai par reitingi pēdējos mēnešos, faktiski kampaņas laikā sāka pikēt leju? Vai jums ir nu, šobrīd kāda analīze par to vai pirmās versijas? Nu, es neesmu politologs, pirmkārt. Ja politologi iedos savas kaut kādas versijas, mēs noteikti vērtēsim pašu savu kampaņas gaitu. Bet es gribu tomēr atzīmēt acīm redzamo, ka šajā kampaņā galvenais dalībnieks tomēr bijis karš, energokrīze, visi šie faktori kopā ņemot. Acīm redzot, Latvijas iedzīvotā izdara kaut kādas secinājumas, Latvijas iedzīvotā izdara izvēles. Un vismaz tas, ko mēs šobrīd redzam šajos te izejas mērījumos, ja, kas visticamāk ir tikai ļoti aptuveni, mēs redzam, ka viss ir otrādi. Ja pirms 4 gadiem tika ievēlēts jaunas partijas, jauni politiķi, iepratīm vecajiem, tad tagad vecie ir atpakaļ. Labi, paldies mums. No studijas ziņo, ka ir jābeidz. Un, tas bija Daniels Pavļuts, attīstībai par. Gaidām joprojām rezultātus. Pagaidām tie ir, oficiāli rezultāti ir vēl ļoti neliels iecirkņu skaits. Tāpēc noteikti turpināsim sekot vēl nakts gaitā. Paldies.